Labvakar, Nacionālā drošība! Šovakar mēs no jauna esam pieci. Ģenerālis Kārlis Krēsliņš, pulkvedis Raimonds Rublovskis un ģenerālmajors Juris Maklakovs. Pagājušā sarunā ar nosaukumu Līga Leitāne par Saeimas nodevīgo balsojumu un tautas gatavošanos atbildēt, saruna bija smilgāka nekā parasti, bet arī tad palika kaut kas nepateikts. Tāpēc šoreiz mēs no jauna aicinājām Līgu Leitānes kundzi pie mums ciemos. Tātad Līga Leitāne ir Latvijas Universitātes biznesa, vadības un ekonomikas fakultātes lektore un pētniece. Sākšu šodien ar tādiem atkal netipiskiem vārdiem, citējot: neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vai viņš vienu ienīdīs un otru mīlēs, ja viņš vienam pieķersies un otru atmetīs, jūs nevarat kalpot dievam un mantai. Šoreiz interpretēšu ar vārdiem, kurus izrādās mēs jau ēterā vairs nedrīkstam lietot. Jo skatītāji, kuri ir pieredzējuši jau pa šo te sarunas tematiku, kur ir pēdējā laikā ir ļoti aktuāli, jau zināt noteikti, ka nedrīkst lietot šo vārdu, kas saistāms ar šo vietu. Tādēļ man ir jāsaka šādi: medicīniska manipulācija plecā. Diemžēl mums ir vārda brīvība, ja šādā izpratnē. Augusts. Latvijā ir bagāts ar tautas miermīlīgām manifestācijām. Pie pašvaldību daudz, kur Latvijā ir bijušas šīs manifestācijas un noslēdzās 18. augustā ar manifestāciju pie Rīgas pils. 10. augusts. Viens Latvijas Romas katoļu garīdznieks par aktīvu vēršanos pret šo te lietu atstādināts no sava pienākuma pildīšanas. Šo intervijā LTV raidījumā Rīta Panorāma atzina Rīgas arhībiskaps metropolīts Zbigņevs Stankēvičs. Nu, izskan diezgan liela arī neapmierinātība ticīgo rindās par to, ka notiek cilvēku dalīšana. Nu, jā, bet tomēr cilvēku drošība un dzīvība ir svarīgāka. Nu, faktiski tā tiem 1000 cilvēkiem, nu, tā bija viņu izvēle nevakcinēties un nu, jāuzņemās atbildību par saviem lēmumiem. Jo faktiski par to arī bija jāpacīnās, lai to 1000 tur dabūtu iekšā, jo sākumā jau bija tā doma, ka būs tikai vakcinētajiem, bet mans priekšlikums tieši bija dalīt divās daļās šo sakrālo laukumu un tomēr nu, neatstumt arī tos, kuri nav vakcinēti. Tātad... Sakiet, lūdzu, jūs pats esat vakcinējies? Jā. Jūs esat izgājis pilnvakcinēties? Pilnībā esmu vakcinējies, kaut kur maija beigās man jau bija apritējušas divas nedēļas un varu pateikt, ka patiešām sajūtu lielu atvieglojumu, jo tā visu laiku tomēr bija tā, nu, tā apziņa, tā nedrošības sajūta, bet ja nu tu esi inficējies un aplipini citus kontaktējoties ar viņiem, protams, kā arī pats esi, kā mēs teikdzam, sitiena. Patiešām no tāda psiholoģiskā viedokļa ir vienkārši pavisam cita pašsajūta un tas dod arī tādu lielāku brīvības sajūtu. Nav pieņemams, ka no kanceles vienkārši tiek sludināts pret vakcināciju. Un jāatzīmē, ka viens garīdznieks, kurš ļoti aktīvi ir vērsies pret vakcināciju, viņš ir atstādināts no saviem pienākumiem un cits ir saņēmis, nu, teiksim tā, stingru brīdinājumu. Bet katrā ziņā vispārīgos vilcienos varu pateikt, ka notiek darbs tiklīdz kāds darbojas atšķirīgi no baznīcas vadlīnijām, tad ar viņu tiek strādāts un jā, pat līdz atstādināšanai, ja nelabojas. Nē, teiksim, visus, kuriem esmu jautājis, viņi ir vai nu manā diecēzē, vai nu vakcinējušies, vai pārslimojuši, vai vienā gadījumā bija, ka viņš ir ārzemnieks, vēl nav saņēmis tur to atbilstošo reģistrācijas numuru. Tā
Tāpēc, mīļie draugi, es sāku ar šiem vārdiem, ka nevar kalpot diviem kungiem un nevar baznīcā nelaist vai šķirot cilvēkus. Afganistānas jautājums. Nenoliedzami būs vairāk bēgļu, jo ir ļoti daudz cilvēku, kas nespēja samierināties ar Taliban režīmu Afganistānā. Būs ļoti daudz cilvēku, arī, kuriem draudēs briesmas šajā valstī. Un, protams, arī tas bija viens no iemesliem, kāpēc es arī pagājušā nedēļā jau lūdzu apzināt visus tos iespējamos kontaktus, kas ir bijuši Latvijas armijai un mūsu bruņotiem spēkiem saistībā ar afgāņu iedzīvotājiem. Ja mums ir tādi, un tādi mums ir, viņi nav daudz. Bet tādi cilvēki mums ir, kas mums ir palīdzējuši, ar kuriem mēs kopā esam strādājuši, ja mēs varam viņiem palīdzēt. Un tas ir liels jautājums, kā mēs to varam. Bet ja viņiem kaut kādā citādā veidā izdodas izkļūt no valsts, mums noteikti vajadzētu apsvērt un dot šo te uzturēšanās atļauju. Nu, es domāju, ka tie cilvēki, ar kuriem mēs esam sadarbojušies, viņi nav daudz. Un pat ar visiem ģimenes locekļiem, nu, es tur skaitītu, nu, nezinu, 5, 10, varbūt 15 ģimenes. Ne vakar, bet pagājušā nedēļā es saņēmu vienu vēstuli no vēl viena afgāņu uzņēmēja. Nu, tā droši vien, ka būs, un tas mums ir jādara, un tā ir tā atšķirība starp šiem cilvēkiem, kas ir reāli bēgļi, un starp tiem, kas pašlaik ir pie mūsu robežas Baltkrievijā, kurus vienkārši organizē autoritārs Lukašenko režīms. Kuru es gribētu sākt šoreiz ar Raimondu Roblovski, nevis mūsu viesi, jo šis ir ļoti aktuāls un svarīgs jautājums. Kas notiek šoreiz Afganistānā un ko runā par Amerikas prezidentu šodien, lūdzu, Raimondu, jums vārds? Labdien! Nu, šī situācija tiešām ir laikam vissvarīgākais, kas notika burtiski pirms dažām dienām. Pirmkārt, tas, ka šim iznākumam nu, būs ārkārtīgi dramatisks ilgtermiņa sekas. Mums arī ir ļoti svarīgi, kā šo faktu redz ne tikai Baidena administrācija, bet kā to redzēs Krievijas federācija, Ķīna, Irāna, Turcija un visas pārējās kaimiņu valsts. Kā saka, nu, situācija ir tāda, ka 20 gadi praktiski ir izmesti miskastē, jo tas pats Taliban, kas pret ko šis viss militārais kontingents tika vērsts pirms 20 gadiem, viņš ir pilnībā iegājis visā teritorijā. Otrs moments, nu, un domāju, ka neviens nezin, cik kopumā izmaksāja šī 20 gadu ilgā operācija. Cik izmaksāja uzturēt bruņotos spēkus, cik izmaksāja investēt dažādos projektos uz vietas. Un, es domāju, tā ir tie milzīgi līdzekļi. Un, principā, rezultāts nu, ir mīnus, jo neizdevās pat noturēt šo, teiksim, nu, amerikāņiem un rietumiem draudzīgu valdību. Nedēļa un praktiski prezidents ir aizmucis, cilvēki ir pamesti likteņa varā. Visi tie līdzekļi, kas specifiski tika ieguldīti Afganistānas bruņotajos spēkos un Afganistānas drošības struktūrās, izrādījās izmesti vējā, jo ne armija, ne drošības struktūras praktiski nekaroja un nekādā veidā nepretojās talibiem. Jo viss šīs pilsētas, viņas tika ieņemtas praktiski bez kaujas un ļoti ātrā tempā. Es domāju, vēl viena fundamentāla lieta ir sagrauta koncepcija par to, ka rietumi spēja ar bruņojumu savu ekonomisko panākt, ka viņi spēja saviedrībām savu vērtību sistēmu. Nu, izrādījās neko. Pēc 20 gadiem apgatavās ir vēl sliktāka, nekā viņa bija 2001. Gadā. Un es domāju, tas ir tāds piemērs, ka nu, Baidena administrācijai ļoti vajadzētu tagad 10 reizes pārdomāt, kādā veidā Baidens spēs realizēt savu koncepciju par demokrātiju cīņu pret autoritārismu un par demokrātiju, teiksim, atpakaļ uzvaras gājienu. Šobrīd izskatās, ka tas demokrātijas tā stils, ko pārstāv Baidens, cieši pamatīgi ideoloģisko, ekonomisko un politisko sakāvi. Un vistuvākā laikā es domāju, ka arī ASV iekšpusē Baidena politiskie pretinieki, nu, es domāju, viņu nežēlos. Jau šobrīd, es saprotu, ir runas par to, ka Baidens ir apkaunojuši bēdzis, ka Baidens ir nodevis Amerika, Baidens ir nodevis ASV bruņotos spēkus un tā tālāk.
Un vēl viena, teiksim, trešā lieta, manuprāt, ļoti būtiska. Baidens ir, zināmā mērā, sagrāvis savu, pat ne savu, bet ASV kā uzticama sabiedrotā veidola. Vakar viņi bez ukraiņiem, teiksim, vienojās ar Vāciju, ka viņi pabeigs Nord Stream 2. Ukraiņas prezidents, acīm redzam, sēdēja kaut kur savā kabinetā un pat nezināja, ka šādas tikšanās notiek. Un tagad Afganistāna, kā es jau minēju, ka tā, nu, Afganistāna ir valsts ar 10 reizes lielāku teritoriju pa Latviju un gadrīz 40 miljoniem iedzīvotāji. Tā ir gan geogrāfiski, gan politiski ļoti svarīga valsts. Mēs to visu zinām. Un Afganistāna tiek pamesta praktiski likteņa varā un attiecīgi ASV tādu ļoti nopietnu ienaidnieku varā. Un šobrīd ir jautājums vēl varbūt pat ceturtais, kādā veidā šis talibu režīms tiks atzīts starptautiski. Ja tagad, teiksim, valstis atzīst talibu režīmu kā leģitīmu Afganistānas valdību, tad tas būs signāls visā pasaulē, ka jūs varat būt nu, pietiekami liela daudzskaitlīga organizācija, kur daudzās valstīs ir teroristi. Bet reālā vara un reālie, teiksim, notikumi pierāda, ka viņi kontrolē nu, pietiekami lielu valsti. Un tad ir jautājums, vai jūs neatzīstat šo režīmu, vai jūs viņu atzīstat, vai jūs veicat vēl kaut kādu militāru operāciju. Tāpēc es negribu šeit vilkt paralēles, bet PSRS izgāja no Afganistānas 1989. gadā, un PSRS sabruka tieši 2 gadi pēc tam, kad PSRS izgāja no Afganistānas 1991. gadā. Šobrīd, kā es saku, pat... ASV atbalstītāji atzīst, ka, nu, ka PSRS savā laikā izgāja skaistāk, profesionālāk un pārliecinošāk, nekā šobrīd pēc 20 gadiem to ir izdarījuši amerikāņi. Ļoti nopietnas, nu, un varbūt vēl piekš mums, kas ir svarīgi, ir pilnīgi skaidrs, ka no 40 miljonu Afganistānas ļoti daudz cilvēku atkal dosies bēgļu gaitās. Un viņi atkal noteikti dosies bēgļu gaitās uz Eiropu. Tā skaitā arī Nu, kā mēs saprotam, arī uz Latvijas Republiku un Baltijas valstīm kopumā. Tā kā... Bet jau robeža jau klājās, nu, jau cik jau... Īsa reaks to. Nu, dārgie draugi, nu, bet ja mēs tagad konstatējam, ka 30 gadu laikā, es tagad varbūt nocitēšu neprecīzi, tagad NBS komanda ir Leonīda Kalniņa vārdus, ka nu, Latvijas Baltkrievijas robeža nav tajā labākajā, teiksim, kondīcijā. Nu, tas ir tā diplomātiski teikts, kā NBS komandieris, viņš noteikti nevar varbūt atļauties, teiksim, tā pateikt ļoti skaidri, bet ja es to tulkoju tā, ka nu, robeži ir, acīm redzami, ļoti sliktā stāvoklī un ir ļoti grūti kontrolējami. Un nekā izņemot kādu grāvi vai kaut kādas robežas stabas tur nav. Nu, es nezinu, teiksim tā, jo šobrīd skaidrs, ka Afganistānas bēgļi, viņi dosies caur Irānu vai caur Vidusāziju vai vēl caur kaut kurienu, viņi dosies lielākā daļa Eiropas virzienā. Tāpēc, ka vienkārši citur, nu, diez vai viņi dosies. Tā kā tā būs vēl viena milzīga migrācijas spriedze, kura, nu, nesīs atkal ļoti nopietnas politiskas izmaiņas Eiropā. Un ASV, es domāju, arī. Un arī pie mums, protams, Starp citu, Latvijā. Ģirģens, bijušais ministrs, bija pasūtījis videokameras, kuras pēc tam viņam aizliedza viņas tomēr uzstādīt uz robežas šodienas ministre. Atcēla šīs te kameras. Tā kā tas tik interesanti ir. Marlēn, man, es teiksim tā, es varbūt vēl īsti nokomentēšu šis te gadījums, ko tu teici, ir no absolūts, teiksim, pierādījums tam, ka cilvēki neapzinās, ka viņi atrodās karā. Var saukt viņu pa hibrīdu karu, var saukt, nu, vienalga kā. Šeit pat tikpat cik ir, teiksim, mēs esam kopā diviem ģenerāļiem. Nu, mēs visi saprotam, ja jums ir karš, tad jums ir vajadzīgs patrons. Nevis iepirkt procedūru, mums nosacītās atved pēc nedēļas. Kad viss ir beigts, ja? Un viss būs kārtībā, bet pēc nedēļas. Bet jums vajag šodien. Jums vajag šodien. Mums daļa ierēģina dzīvo vēl aizvien tā Eiffel. Ir miers, ka viss ir kārtībā, ka dzīvojam kā parasti. Draugi, mīļie, viss ir izmainījies uz neatgriešanos. Mm-hmm. Es varu, ka to ir psiholoģiski grūti pieņemt, bet nu, tā ir tā skarbā realitāte. Labi, paldies, Raimond, par dziļām domām.
چیره گرفته، هرگه گرفته بین میدانم بگیرم و در میدانم اصلا چک و چک پوینت و استقامت و گفای وجود نداره دیگه خداوند تیاره کنه بیره پوش بگم تا نگه زیاد نیست اونو تیاره هم که میبینیم الان تیاره میره تیاره سپیشل فورس امریکا هست که آمدن هم میفهم که سرباز گرفته سرباز آورده چیره کم میگه تا دقیقه پونزه Juris Smaklakovs, tagad pienākusi jūsu rinda. Ko jūs par to domājat? Es piekrītu Raimondam arī vairākās lietās, bet viena lieta, kas mani pašu vēlreiz pārliecina, ir tas, ka Maršala plāns ir lieliski strādājis Eiropas Savienībā. Uz ko atsaucās Eiropā, es domāju. Ne? Valstīs ar līdzīgām vērtībām, ar attīstību ir iespējams panākt kaut ko līdzvērtīgu, kas ir tajā valstī, kas šo plānu realizē. Pārveidot valsti vienas paudzes laikā nav iespējams, jo Afganistānā, kā mēs zinām, ir savas tradīcijas, ir sava kultūra, paražas un vienkārši būt šajā valstī, uzturēties 20 gadus un panākt to, lai izmainītos gadsimtiem veidotas tradīcijas, gadsimtiem veidota kultūra, attieksmes starp cilvēkiem. To nav iespējams. To nav iespējams un tiešām tas ir vēl viens pierādījums tam, ka strādājot tādās valstīs ir ļoti tuvu jāņem vērā šīs tradīcijas un jāiekaro cilvēku sirdis un prāti, kā to arī mīlējā Amerikas Savienotās valstis minēt savā uzrunā, bet diemžēl tā ir izgāšanās. Otrs fakts, ko es gribētu minēt, ir to, ko es jau varbūt sākumā teicu, vēl dienas, divas, trīs iepriekš teica, ka Talibi nepārprotami ieies Kabulā, bet ieies pēc 90 dienām. Un to teica Amerikas izlūk galvenā pārvalde, kura ziņoja prezidentam par to, tātad, nu, pilnīga, godīgi sakot, izlūkošanas izgāšanās, ka noziņot pa visu valsti, publicēt, presēs, izskaidrot, un šeit pēkšņi triju dienu laikā nepieciešams nosūtīt kontingentu, glābt vēstniecības personālu, tā ir tiešām izgāšanās. Trešā lieta, ko es šodien izskatījos, ir tas, ka Eiropas Savienībā un NATO valstīs tas, protams, ir izraisījis arī lielu diskusiju par to, vai tiešām Amerika ir atpakaļ. Runājot par to, kas notika Trumpa laikā un dotajā brīdī, kas neliecina, ka tā saskaņotā darbība, kas varbūt ir bijusi Obamas vai iepriekšējo prezidentu laikā, viņa turpinās. Jo būsim atklāti, neskatoties uz to, ka šo lēmumu pieņēma Trumps par bruņoto spēku izvešanos no Afganistānas, bet tā saskaņošana, es domāju, vajadzēja būt daudz ciešāka ar NATO valstīm, ar tām valstīm, kas uzturēja savus kontingentus, un no tā cieš cilvēki arī no citām valstīm. Mm-hmm. Nepārprotami runāt ir vēl daudz ko par Afganistānu, es domāju, bet tā tiešām ir neveiksmīgs operācijas nozīmes. Paldies! Paldies! Materiāls, kur speciālisti analizējot,
varēs sekot patiešām, kādas ir kļūdas, lai nākotnē tādas nepieļautu. Jo tur kļūdi ir ļoti daudz, tas ir saprotams un redzams. Bet galvenais tomēr ir, kādas būs tam sekas. Un sekas tas ir nopietni, tas arī mūsu tēma, tēma tālāk, ka runājam par robežu. Robežu šķēršošana, legāla, nelegāla un tam līdzīgi, tas būs nopietni. Tālāk ir nopietni arī būs tie jautājumi, kas nāks no Afganistānas. Tas, ka narkotikas nāca, no jeb agrāk bija tomēr vairāk ierobežotas, tagad iespējams, kad viņas nāks lielāka plūsma gan uz Eiropu, gan uz rietumu pasauli visu. Un arī nav nekur palicis, ka terorisma var atjaunoties tādā vai citādā veidā, ka teroristi ar var nākt gan kopā ar bēgļiem tā saucamiem vai migrantiem, viss tas ar var būt tā plūsma. Tādēļ tās sekas principā var būt ļoti nopietnas un šeit jābūt ir pēc iespējas ātrāk gatavoties un būt gataviem. Paldies, Kārli! Es gribētu piemetināt laikam tādu mazlietiņu skatījumu ar ekonomisko to piesitienu un runājot drusciņu varbūt tādā savādākā kontekstā arī par šo Afganistānu. Tad skatoties un lasot šo informāciju, mani nepamet sajūta, ka mēs rīkojamies vispār rietumu pasaulē dažādos jautājumos, nerēķināties ar apstākļiem, jeb uzskatot, ka visi uzskata, domā tā, kā to daram mēs. Respektīvi, neredzot, nesaprotot citas kultūras, citas tautas, citas nācijas, mēs domājam pēc kaut kādiem šabloniem, un tā rezultātā mēs nonākam pie šādiem momentiem. Ļoti izteikti tie ir ekonomiskie jautājumi, jo ja ekonomiskajos jautājumos, biznesa jautājumos, piemēram, ir situācija, ka ir jābūt biznesa kontaktiem ar kaut kādu konkrētu valsti, tad ir jāņem vērā tās valsts, kultūras iezīmes, biznesa iezīmes, un faktiski, pie šāda te rezultāta mēs varam nonākt tā iemesla dēļ, ka mēs varbūt ļoti šauri, tie, kas ir lēmuši jautājumu, acīm redzot, nav paredzējuši, nav tādu stratēģisku vājumu. Tas ir man kā ekonomistam, es to varbūt skatos drusku tādā formātā savādāk, ja? Vai mēs iedomājamies kaut ko vienu, bet patiesībā ir pavisam kaut kāda cita. Un tad ja es varbūt uzreiz arī paturpināšu tālāk, tad es šajās pēdējās dienās ļoti daudz esmu domājis par to, kas notiek Latvijā vēl, jo īpaši tagad sagaidot šo 18. augustu, bija daudz cilvēku, un te ir jautājums par to, ka nacionālo drošību mēs esam tā sašķelti, un to ir izdarījuši valsts vara, ka jautājums ir, ko pēc tam darīt tālāk. Kā šo sabiedrību salīmēt kopā, tu tālāk risināt kaut kādus jautājumus. Sabiedriskā mēdija mēs pat dzirdām, jāsaka tā, lamāšanos. Ja? Mēs dzirdam, ka tur tādi idioti un tam līdzīgi. Tad kas notiks pēc tam? Un drošības cilvēkiem pajautāt, kā jūs redzat? Kā jūs redzat iekšējo drošību šādā situācijā, vēl piebilstot, ka tikko ZZS ir nopublicējis, ka valsts iekšējās drošības interesēs nav pieļaujama tālāka sabiedrības šķelšana, un viņi aicina ar steigu visus šos šķeļošos, visus apstākļus likvidēt. Man no ekonomiskā viedokļa un no finanšu viedokļa ir skaidri redzams, ka tas ir strupceļš, kas mūs var ievest visās jomās, īpaši tātad mūsu sabiedriskajās jomās. Bet kā jūs redzat, kā drošības cilvēki, kuri ir ikdienā ir stratēģijas mācījušies, ir realizējuši, izspēlējuši dažādas situācijas, kā jūs redzat šo bīstamību, kas ir izveidojusies, un kā pēc tam šo sabiedrību vispār var salīmēt kopā? Vai viņu varēs salīmēt? Pirmkārt, atkal jāatgriežās pagātnē, šī šķelšanās, diemžēl, sākās pirms 30 gadiem. Atkal 30 gadi. To mēs visi zinām. Mēs atceramies, pacēlās
teiksim, nepilsoņu jautājums, pēc tam nacionālais jautājums, pēc tam vēl dažādi jautājumi. Nu, pieņemsim tas pats moments par partiju saskaņu viņas elektorā. Šī partija uzvarēja vairākas vēlēšanas pēc kārtas. Visās normālās valstīs uzvarošajai partijai dod pirmo iespēju, teiksim, veidot ministru kabinetu. Ja tu nevari viņu izveidot, pēc tam iet jau tālāk. Šeit bija konsekventi, teiksim, kurss, kā daļa, liela daļa sabiedrības caur šo te nepilsoņu institūtu. Pēc tam tam visam pievienojās attiecīgi arī sociālā noslāņošanās un teiksim, mantiskā noslāņošanās, kur ļoti liels cilvēku daudzums vienkārši no cieta būtiskus zaudējumus un gan pensionāri, gan liela sabiedrības daļa paralēli vēl cieta arī, teiksim, no nabadzības un no dažādām, teiksim, šīm te problēmām. Nu, un tagad beidzamajā laikā šīs te vakcinācijas jautājums, kas ir sabiedrības sašķēles apmēram 65-35, teiksim, tās dimensijā. Tā kā, ko es gribu to teikt, ka pat ja šodien jūs sākat kaut ko tur stāstīt, ka vajag šo šķelšanos beigt, nu, jūs nevarat apvaldīt procesu. Tas ir jau ilgis vairākus gadus, vai gadu desmitus, un tagad vēl pēdējos divus gadus tam ir pievienojies šis te vakcinācijas viss trakums klāt. Un cilvēki ir sašķelti visā šajās iespējamos veidos. Un tā nākamā, protams, problēma, ka nu, cilvēkiem arī nav vēlēšanās vairs diskutēt. Viņi, diemžēl, šobrīd, es nerunāju, arī visā pasaulē tā ir, diemžēl, ka ir cilvēks atdalījušies savos dažādos informatīvos, sociālajos, politiskajos burbuļos un, teiksim, pretinieks viņu uzskata pienaidniekiem. Jo, ja, teiksim, tiek demonizēta, teiksim, tā puse, kas nevakcinējās, nu tā puse, kas nevakcinējās, demonizē un nosīt dehumanizē to puse, kas vakcinējās. Ja? Un tā bīstamība ir. Nu, kad sabiedrība arī, teiksim, vēsturiski tiek sagatavota karam, viņa jau tieši tā arī tiek sagatavota, ja, ka, teiksim, no otrā pasaules karā, ja, kaut vai, teiksim, priekš amerikāņiem, Japānas rienaidniekiem, amerikāņas krievi, vācieši krievi, jūs dehumanizējat savu pretinieku, un, principā, jūs viņu neuzskatat vairs pa cilvēku, bet pa ienaidnieku, kas jāiznīcina. Un, diemžēl, mēs esam nonākuši līdz tai bīstamai robežai, gan Eiropā, gan arī šeit, ka liela daļa cilvēku vienkārši domā tādās melnbaltās kategorijās. Es domāju, ka nu, to visu vēl apgrūtina, piedodiet absolūti nekompetentu, es pat teiktu, tā stulbeņa atrašanās vadošajos amatos, es nebaidīšos, teiksim, tik skārbi izteikties, kuri vēl pasliktina šo situāciju ar haotiskiem lēmumiem, ar nepārdomātiem vārdiem, ar visu, kas tracina sabiedrību. Ja, to varētu varbūt kaut kādā mērā glābt situācija, ja tiešām nu, beidzot ir cilvēki pie varas, kas ir jomas profesionāļi, un kuriem uzticēta nu, teiksim, situācijas krīzes menedžmenta vadība. Ka viņam netraucē vienkārši šo teiksim, krīzes brīdī izvest caur šiem visiem ūdeņiem valsti. Vai tas izdosies? Es nezinu, bet es ļoti ceru, ka kā es jau neskaitāmas reizes minēju, ka nākamās saimas vēlēšanās pēc gada visa šī koalīcija būs izmest uz ielas, sākotnēji valdības, pēc tam arī Rīgas domes ar visiem saviem stabiņiem un visiem saviem stūbumiem, ko viņi Rīgā ir jau pa gadu paspējuši sastrādāt. Tā kā manuprāt, situācija ļoti nopietna, un, protams, arī politiķiem nu, ir grūti atzīt, jo kurš būs tas pirmais, kurš tagad, ziniet, pateiks nopietni, ka situācija ir ārkārtīgi smaga, ka situācija ir, ka mēs esam gājuši nepareizi, tā kā Līga teica, ka mēs ejam strupceļā, un strupceļš nozīmē to, ka no viņa vai no tās bedres nāksies rāpties ārā, tālāk ceļa jau nav. Un kā mēs arī redzam, ka arī cilvēki vairs nav mierā vienkārši sēdēt mājās un runāt ar saviem tuviniekiem vai soctīklos kaut ko rakstīt, viņi sāk nākt uz ielā. Jau, ka šobrīd ļoti daudziem ministriem un deputātiem saimas deputātu vairākumam nu, ir pietiekami grūti dzīvot, zinot to, ka ļoti liela sabiedrības daļa viņas vienkārši ienīst. Cilvēks par to, ko viņi ir izdarījuši attiecīgi nu, valstī. Plus vēl, protams, ja mēs tagad skatāmies, ja cietīs ievērojams daudzums cilvēku, kuri zaudēs darbu, tad viņi zaudēs iztikas līdzekļus. Pie tā visu, ko mēs jau runājām, ja? Pie elektrības cenām, gāzes cenām, pārtikas cenām, pie krīzes uz robežām. Manuprāt, situācija ir vairāk kā nopietna.
Un piedodiet, ja iekšlietu ministrs tā vietā, lai atrastos, pieņemsim, Daugavpilī vai Krāslavā un vadītu operatīvās vadības centru, lai varētu momentāli dot rīkojumus, kas ir, teiksim, ministra līmeņa. Viņa atrodas kaut kādā tur pasākumā, kur viņai būtiski šķiet, ka tas ir svarīgāk, ja būt šajā ideoloģiskajā pasākumā. Nu, lūdzu, arī rezultāts. Lūdzu. Tādi jums cilvēki šobrīd vada. Savot jautājums, to, ko es gribēju tur tādās detaļās, jo arī, nu, es domāju, ka man cienījumie ģenerāļi piekritīs, ka arī ģenerāļiem un spēka ministriem dažreiz situācijas, ka viņam jābūt ir kaut kādā komandu punktā tū frontes līnija. Jo viņš tas cilvēks, kurš pieņem ātrus lēmumus, viņam nevajag tur, teiksim, saskaņot neko, un viņš arī dod konkrētās pavēles. Jo šajā konkrētā situācijā laiks izsaka visu. Ja mēs būtu, pieņemsim, ārkārtas situāciju, teiksim, 4 dienas ātrāk pieņēmuši, nekā viņi tika pieņemti. Iespējams, ka būtu situācija vieglāk uz robežām, bet pat tikpat, cik tur sēž, piedod nekompetenti absolūti cilvēki. Bet pagaidiet, Raimond! Kur nesaprot, ko darīt. Protams, ka viņi apjūk šādās situācijās, jā, un runā kaut kādas lozungus pareizes, jā, bet šobrīd situācija, nu, ir, es atkal tāda sportiskā, mums arī ģenerāļi sportisti, jā, šobrīd situācija, ka jūs esat ringā, jums nav kur aizbēgt, vai jūs esat tajā ringā, vai, nu, tad nekāpiet labāk, jā, bet netēlojiet no sevis bokseri, ja es neprotu. Labi, Raimond, bet jūs sakat par politiķi, kāpēc viņš nav uz robežas, bet tāpat laikā vai nav jābūt tur arī NBS ģenerālim, vai tie, kuri reāli strādā ar sargiem, zemes sardzi? Es atkalsīs nokomentēšu, es ģenerālim ir... Tātad priekšrocība vai galvenā, teiksim, atbildība ir šobrīd vēl iekšlietu ministrijai, valsts policijai, valsts robežsardzei, drošības dienestiem. Protams, ka NBS-am un aizsardzības ministrijai ir, nu, vajadzētu, teiksim, palīdzēt, ja nepieciešams, ar personāla sastāvu, iespējams, kaut materiāli tehniskiem līdzekļiem, degvielē, es nezinu, tur pārtika un tā tālāk un tā tālāk. Jo, protams, ja tā situācija būs vēl nopietnāk un šeit būs tūkstošiem, teiksim, robežu čērsotāji, nu, es, kolēģi, domāju, ka bez bruņoto spēku aktīvas palīdzības iekšlietu ministrija ar valsts robežsardzes un valsts policija vienkārši netiks galā. Paldies! Man jautājums Jurim Maklakova kungam. Turpinot to, ko tikko teica Raimonds, man ir tāds jautājums. NBS ģenerālis, kā es tikko jau teicu, un tās sastāvs. Politiķe saka, ka mums pietrūkst cilvēku, kas stāv uz robežas un tamlīdzīgi. Kāpēc nevar tagad jau piesaistīt NBS, jo pāri robežai jau pāriet šie nelegāļi straume jau dodas Latvijā. Nu, cik tad vēl mēs gaidīsim, kad NBS tur sadūšosies? Nu, piedodiet. Marlēne, paldies par jautājumu. Es varbūt mazu ievadu paturpināšu to, ko Raimonds teica. Jā. Es uzskatu, mēs runājam par daudzveidību, dažādiem uzskatiem. Visās sabiedrībās daudzveidība tiek uzskatīta par pozitīvu lietu. Uzskati ir jābūt dažādi, sabiedrībā var būt dažādi uzskati, un no tā sabiedrība kļūst bagātā. Mūsu gadījumā, Latvijas gadījumā, man tā liekas, ir viena liela problēma, ka mēs, neskatoties uz to, ka mēs esam daudzveidīgi, ir asa, teiksim, neciešama attieksme pret otro sabiedrības daļu. Tas man liekas ļoti bojā šo sabiedrību. Mums vajadzētu priecāties, ka mums ir vairākas tautības. Mums vajadzētu priecāties, ka mums ir... Bet galvenā neaizmirstīsim ir latvieši, tomēr. Valsts nācija ir latvieši, lūdzu, neaizmirstīsim. Šī politika ir organizēta tādā veidā, ka tā cita sabiedrības daļa. Es runāju arī bagāti, nabagi, vēl kaut ko. Tā ir nicinoša. Nicinoša attieksme tiek veidot. Bet par robežām runājot. Vai nu pret bagātiem, vai pret nabagiem. Jā, sapratu, bet par robežām runājot.
starp partijām un tā tālāk. Tā ir tā lielākā lieta. Jā. Un runājot par robežām, es teikšu tā, ka neizmirsim, Raimonds arī pateica to, ka atbildība ir iekšlietu ministrija. Bruņotos spēkus, bruņoties spēki un robežsardze saplūst tikai krīzes un kara gadījumā. Un tagad mums nav krīze jau ar šiem nelegāliem. Es turpināju. Šajā gadījumā ir jābūt politiskam lēmumam par to, ka nepieciešams iesaistīt un šim lēmumam vienkārši ir jābūt. Ja tāda lēmuma nav, cik ilgi gaidīsim? Ģenerālis nav spējīgs sūtīt savus karavīrus. Bet cik ilgi tad būtu jāgaida jūsu? Jā, cik tūkstošiem ienāk iekšā, cik mēs ilgi gaidīsim? Cik jābūt tūkstošiem iekšā Latvijā, lai mēs sagaidītu rīcības plānu no ministrijas, ka sāksim, nu kur nu vairs sākt, es nezinu, kā atrast pareizos vārdus, turpināt šo te... Ir jābūt politiskam lēmumam par to, un es domāju, tur nekādu problēmu nebūtu. Protams, ka mums ir zemesardze, nu, mums, kur atrodas uz vietām, nu, kura dzīvo tālu pie robežām, un kura ir spējīga veikt šo uzdevumu. Ir resursi, nepārprotami ir resursi. Un atceraties dažas, es nezinu, mēnešus atpakaļ mēs runājam par to, ka robeža nav gatava, ka visu apkārt tika ziņots, ka robeža ir gatava. Un ko mēs skatāmies šeit? Dažas dienas atpakaļ parādās, ka vajag ieguldīt 30 miljonus robežā, ka robeža nav gatava, un tā tālāk, un tā tālāk. Tātad, lielākā problēma, to, ko es uzskatu šeit, ir vienkārši... Politiskais lēmums. Nav pieņemts politiskais lēmums. Skaidrs. Ja būtu politiskais lēmums, ir cilvēki, ir resursi, kas būtu spējīgi šo robežu. Nu jā, ministrei mums vieglāk staigāt pa ideoloģiskām takavietām, nekā strādāt pie takavietām pie robežas, tur, kur viņai būtu realitāte jābūt. Tas tiešām ir dīvaini paskatīties, ka ir pagājuši 30 gadi. Mēs esam maksājuši nodokļus, mēs līdz pat šim brīdim neesam sakārtojuši robežas. Tas ir patiesībā nožēlojami. Tas ir nožēlojami, ka mēs esam tur, kur mēs esam, jo tā jums tātad par ārējo aizsardzību, un līdz ar to tagad ir jautājums tālākais jau par iekšējo. Mēs šobrīd plosamies, un arī pagājušajā raidījumā mēs runājām par to, kāds ir sabiedriskā mēdija loma, un kā mēdijam būtu jāstrādā, un mēs tiešām runājam par to, ka trūkst normālas, nopietnas, dziļas, kvalitatīvas diskusijas. Tas ir ļoti nopietnas signāls, un es jūtu lielu gandarījumu ar jums šī brīdī šeit piedalīties šajā raidījumā, jo jūs kā cilvēki, kas esat drošības cilvēki, jūs redzat no šīta drošības, varbūt no drusku spēka pozīciju viedokļa, tad man kā cilvēkam, kas ir ekonomiski, nu, ir cilvēks, kas redz šos biznesus, redz cilvēku attiecības, tad man ļoti satrauc tas, kas patiesībā notiek, un es atļaušos pat teikt tik ļoti laikam skaļus vārdus, ka valsts pamati tiek fundamentāli grauti. Un katrs, kurš šobrīd šeit mēģina dalīt
visos iespējamos griezumos un dalīt un šķelt un skaldīt sabiedrību, nu, patiesībā ir ļoti nopietni kaitnieciskas attiecībā pret valsti. Un pie tā visa vēl nepietiek, un nācis vēl klāt, mums vēl plus vēl ir šis te, arī reliģiskais vēl šis moments vēl klāt. Nu, piemžēl, šo jautājumu es paskatoties Facebookā, es paskatoties dažādos, kur cilvēki izsakās, to sāpi un to rūgtumu, ko viņi piedzīvo, ka cilvēki nevarēja iet iekšā baznīcas dārzā, bet viņiem bija jāpaliek aiz baznīcas sētas. Nu, patiesībā tas ir diezgan graujoši. Tātad vēl viens posmeņš, kas saturēja sabiedrību kopā, un tā šī gadījumā bija ticība, nu, katoliskā baznīca, arī tur vēl ir šī sašķeltība izveidojusies. Nu, es teiktu tā, nepārdomāt lēmumu dēļ. Ieguvēji šī gadījumā mēs nebūsim absolūti neviens. Ne vienā frontē, ne otrā frontē esošie. Un to, ko Raimonds teica, es laikam atļaušos pastiprināt un teikt tā, ka lai sabiedrība šobrīd apvienotos, tad ir jānotiek kaut kam grandiozam, bet nevis iespējams labā ziņā, bet sliktā ziņā, ka tikai tad iespējams, es neapgalvoju, bet iespējams, varētu apvienoties cilvēki kopā un stāvēt plecu pie pleca. Tik graujoši izraisīt naidu, aiz naida nākamais solis ir karš. Un šiet, ka baznīcai būtu tai, kas jāsaliedē tauta, nu nevēl te sākotnēji teicu, ka nevar kalpot diviem kungiem, nu jūs nevarat arī dalīt tautu tajos pareizajos un nepareizajos šajā gadījumā, tieši baznīca, Jēzus Kristus teica, laidiet manus bērniņus pie manis, nešķērsojiet ceļu, ejiet nos no ceļa, laižiet bērniņus pie manis. Un kas te? Aiz žoga? Filozofiski es tā šodien tieši pirms raidījuma domāju, kas nākamajiem vadītājiem būs jāizdara, un ko viņi var izdarīt, lai sabiedrību saliedēt. Nu kas? Kas būs tas, jo tik daudz, kas ir izdarīts šobrīd, es nezinu, kādam fenomenālam ģēnijam būs jābūt, lai pēc tam to visu salīmētu kopā. Nu, Raimonds teica, ka neko nevajag līmēt visu sārā un jaunas iekšā. Nu, patīk pasiek, tu man nosaucas ļoti īsti nokomentēšu. Pirmkārt, mēs jau runājam, bet ir vairāk, es piekrītu arī Līgai, ka acīm redzot, no kaut kas saliedēt var tikai kaut kas ārkārtīgi graujoši negatīvs, kas apdraud ikvienu šīs valsts iedzīvotāju, fundamentāli apdraud. Mm-hmm. Otrs, dārgie draugi, nu vēlreiz, nu, mēs visi atceramies vēsturi. Ja jums ir miera laikā uzauguši netalantīgi komandieri, tad viņi vienmēr pirmajās kara mēnešos zaudē karu, iet bojā, teica, ka viņi vienkārši nemāk karot, neprot karot un negrib. Un ir gatavot pilnīgi citām, teiksim, no lietām. Šeit es nerunāju par militāru personām, šeit es runāju par tiem politiķiem, nu, kuri acīm redzami pieņem kaut kāds lēmums. Vēlreiz atkārtošu. Visi šie cilvēki 18. Gadā nonāca savos amatos, kad situācija bija mierīga. Viņi gatavojas pilnīgi citai dzīvei, ka viņi staigās pa pieņemšanām, braukās pa komandējumiem, viens otrs braukās katru mēnesi uz Eiropu un stāstīs pa valsts gribu vai vēl pa kaut ko. Un tagad ir situācija ļoti skarba. Nu, laikam nu, jāslīdzina tiešām, pēdējo 30 gadu laikā nav bijuši tādi izaicinājumi. Laikam beidzamais tāds ģeopolitiskais satricinājums bija PSRS sabrukums pirms 30 gadiem, tāds globāls, kāds ir šobrīd. Šie cilvēki vienkārši psiholoģiski atšķirībā no militāru personām, viņi nav spējīgi pieņemt adekvātus lēmumus īsā laika posmā. Viņi psiholoģiski apjūka, viņi,
Viņi nekad to nav darījuši, un viņi cenšas izbēgt no šīs te atbildības. Man vienkārši ir šobrīd, nu, šobrīd vairs nav laiks pieklājībai vai kaut kādam politiski korektiem stāstiem. Jo, nu, mēs arī Rīga nevar vairs 5 gadus, teiksim, izturēt šos te stabiņu licējus un visu pārēju. Nu, tas ir mokoši. Saprotu, vienkārši, nu, piedod, ja es neko negribu tur slikti teikt ne pa vienu pagastu, bet ja cilvēks, kurš ir piedzimis Tumes pagastā, tagad grib šeit vienkārši uztaisīt lielu Tumes pagastu, ja, kur tu vari braukāt velosipēdu no viena pagasta gala līdz otra. Nu, šeit ir galvas pilsēta. Ko jūs saprotiet? Tā ir zaļā. Zaļā jā. Politika. Zaļo palciet uz laukiem un braukājiet. Cik ar riteni, cik uziet, jā. Ar visām, ar visiem biznesiem, tad, kad, teiksim, kāds skrien maratonu, nu, ja cilvēks nevelk, viņš neskrien, ja Kārlis ir, teiksim, izcils šāvēs, nu, cilvēkam nav talanta šaut, viņš nevar būt, teiksim, izlases treners, viņš vienkārši neprot šaut, nu, un tieši tāpat ir šeit, ja cilvēks nevar neprot, tad nomainiet viņu politiski vai vēlēšanu rezultātā vai vēl kaut kā, bet es vēlreiz atkārtošu, ka šajā situācijā, kad ir valsts apdraudēta, ka es ir pilnīgi piekrīt Līgai, nu, ir atsevišķi ministri, kuri savu nekompetenci, galīgo nekompetenci un nespēju vadīt procesus krīzes situācijā, apdraud šīs valsts funkcionēšanu. Tas mums jāsaprot. Ne vairāk un ne mazāk. Raimond, bet Vanša tilts, kur ir 4 joslas, gribot mainīt pret 2 joslām. Nu, es vēlreiz pateikšu. Kā jums, kungi, tāda informācija? Es esmu dzimis Rīgā, audzis Rīgā, un atkārtošos, ka tas bruģis uz Tērbatas ielas izturēja 1. pasaules karu, 2. pasaules karu, padomi savienību. Viņš neizturēja staķi un viņa šito te hausa bandu, kas ir Rīgas domē šobrīd. Viņa gada laikā ir sačakarējuši šo pilsētu, galvas pilsētu, no tālāk nav kur. Viņa apzināti rada diskomfortu rīdziniekiem, viņa apzināti rada korķus pilsētā, kur nekad nav bijuši ar visām savām darbībām. Un es arī to esmu pateicis, jo šobrīd viņam paveicās, ka uz domas vēlēšanām atnāca nedaudz vairāk pa 30% balsotāji pagājušajā gadā Rīgas domē. Ja atnāks kaut vai 100 vai 200 tūkstoši vairāk, viņiem nav nekāda varianta. Un es ļoti ceru, ka viņi tiks izmest ārā no turienes, jo viņi vienkārši sagrauj šo pilsētu. Un Rīga atvainoja pusi no valsts ar ekonomiskos. Līga varbūt man, kā saka, palabos, bet ekonomiskais potenciāls, budžets un vispārējais, Rīga ir milzīgs organisms. Ja? Un tagad vienkārši kaut kādu ideoloģisku zaļo vai vienalga kādu citu uzstādījumu dēļ, no principā, torpedēt visu šīs pilsētas un valsts nākotni, nu, es domāju, ka ir pēdējais brīdis, nu, attiecīgi šos visus politiķus nomainīt. Līga, kāds ir jūsu vērtējums? Jā, es diezgan daudzreiz esmu domāju ne tikai par Rīgu kā par galvaspilsētu, bet arī kā stratēģisku vietu. Un man vienmēr ir radies tāds jautājums, kā un vai ir pieņemami, ka pilsētu mēs neskatām arī no tāda fundamentālās drošības jautājuma. Ātrā palīdzība, glābēju dienesti, arī gal beigās armijas pārvietošanās. Juris un Kārlis ir militārie cilvēki, nu, ģenerāļi, ja, un tad jautājums ir tilts, taču nav jau paredzēts tikai un vienīgi, lai cilvēks, nezin, tur pārbraukt ar velosipēdu vai pārbraukt ar mašīnu. Strateģiskos gadījumos viņam ir jākalpo arī militārās tehnikas pārvedāšanai. Kā tad, nu, kā ar šo jautājumu? Man šķiet, kā, nu, kā ekonomistam, man šķiet, ka jebkurai infrastruktūrai ir jābūt maksimāli izmantojamam visiem iespējamiem dzīves gadījumiem, bet tas, ko es redzu, nu, šobrīd man tādas sajūtas nav. Man tāda sajūta ir, kad, nu, brauks tur, piemēram, vajadzēs braukt tankam, un tad tur tas tanks tur, nu, kaut kur iesprūdīs starp kaut ko, jā. Starp divām priedēm. Bet kāds jūsu, kā, nu, teiksim, mans viedoklis ir, ka viņam ir jābūt funkcionālam, absolūti funkcionālam, bet tanī pat laikā, nu, kā jūs, kā militārie cilvēki, kā augstākās raudzes cilvēki, kā jūs, piemēram, skatāties? Kārli, sāksim ar jums. Pirmkārt par Afganistānu. Afganistāna ir iztērēts vairāk kā $1 triljons, punkts pirmais. Afganistāna atrodas izrakteņi uz 3-4 triljoniem
ja pārreķina naudā Afganistānā. Afganistāna ir negatīvais, bet arī pozitīvu var atzīmēt. Pozitīvais Bin Ladens tika iznīcināts. Tas, kas organizēja to teroraktu Amerikas Savienotās valstīs. Afganistāna bija iespēja un vispār visas tās misijas karavīriem trenēties. Es saprotu, liela nauda, bet tā ir pieredze, ko nevar ādažos trenēties tā, kā var ko trenēties, ko var trenēties, tacīsim, Afganistānā. Tālāk runājot par sabiedrības saliedētību un arī par visām tām lietām. NATO katru gadu organizē krīzes pārvaldes mācības. Es kādreiz iepriekš bija ministru prezidente, un es jautāju, vai viņa pa tādām mācībām zin, jo viņa vispār ir galvenais Latvijā pa krīzes pārvaldes. Viņa vispār nezināja, ka visi tie notikumi, gan kā pilsdega, gan kad bija, kur sabruka veikals un tam līdzīgi, vai tagad premjer zin to, tādas mācības, viņš tur piedalās, tas jautājums. Tālāk ir centieni bijuši, ka Zatlers ienāca politikā, viņš savā laikā, kad sāka veidot, tur vajadzēja veidot koalīcijas un tam līdzīgi, viņš tā izstacījās ar tanku, tikai jūs mani apstādināsiet, ka netiks ņemts kopā ar saskaņu neiesi. Tās bija Zatlera partija, kad viņi atnāca, viņa pēc tam izjuka gan. Centieni bija tāda līmeņa pa cilvēki, kā bijušie prezidenti, kuri savāca visvairāk mandātu Saeimā, nevarēja nekā izdarīt. Var drusku zemāk pateikt, kā prezidents, Latvijas prezidents Bērziņš, kad bija, viņš mēģināja karavīrus, kad atzīmē otrā kara beigas gan vienas puses, gan otras apvienot. Nu, visi bija karoja, tāt vairs nav ko dalīt. Nu, būsim tā kā kopā, atzīmēsim otrā pasaules kara beigās. Viņam tas arī nevisa izdevās. Redziet, šeit ir kaut kādi spēki, kas pretojas. Nu, to spēkus var analizēt. Kādēļ tas pretojas? Tādēļ, ka protams, ar to pretošanās sadalot, tie ir slikti, tie ir labi. Un tam līdzīgi, tad tu vari sazvejot arī balsis uz vēlēšanām un tam līdzīgās lietas. To es gribēju tīri konceptuāli pateikt. A tur par tiem bruģiem un kā tur karavīri mēs varam runāt, bet tā ir atsīvišķi tā sarunā. Ir tādas lietas, ko, nu, teiksim, man jau vairāk patīk tādas konceptuālas, kā piemēram vēl vienu konceptuālu nosaukšu. Latvija Saeimā ir pieņemusi ilgtermiņa attīstības plānu. Kurš zin to? Vai kādi cilvēki zin, kas tas tāds ir? Vai kādreiz veidojot budžetu atsaucās vidējā ilgtermiņa plāniem? Es pats kādreiz biju, kad pie bruņotiem spēkiem tādus veidojam. Tie ir ļoti būtiski, bet tos vienkārši izstrādā papīra dēļ. Nu, tā tev arī kā ekonomisti, ot ir viņi kaut kur tur kuļ, bet nekas neatsaucās, jo katru budžetu vajadzētu atsaukties, jā, vidējā termiņā, ir vai ministru kabinets, ka to pieņēma savas tās darbības laikā uz 4 gadiem. Tas ir tā sadaļa, un ka mēs pieliekam kaut kur klāt. Jo budžets rudenī, tas būs atkal ļoti diskutējams jautājums, kur nenāks pie vienošanās, ne tik vienkārši būs atrast kopēju valodu, dalīšanās, strīdēšanās un viss. Bet ja tā ir, kad normālā sistēma ir, kad vidējā termiņā un ilgtermiņā ir plāni, kur izdiskutē, kurus var precizēt katrus 4 gadus, teiksim, vai kā ilgtermiņa plānu precizē, ja situācija ir mainījusies. Mēs nestrādējam pēc normālas tādas plānošanas visu tā attīstības sistēmu, ko katrs cilvēks varētu saprast vai paskatīties kaut kur. Papīri kaut kur ir, kaut kur nolikti, bet darbības notiek kā citā pasaulē. Viss, paldies! Es atbildēšu Līgai, jo jautājums ir jāatbild. Līga, mēs esam NATO dalībvalsts, un viena no svarīgākajām funkcijām kolektīvā aizsardzībā ir tā saucamā uzņēmēju valsts atbalsts. Un kas skaitās par uzņēmēju valsts atbalstu, tad šajā gadījumā tiltiem, ceļiem, dzelzceļiem ir ļoti svarīga loma, kur tik viņi skaitīti, reiķināti, ko var pa viņiem pārvietot, cik pa viņu caurgājība un tā tālāk un tā tālāk. Tāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, ko jūs pateicāt.
Bet tāpēc, ka mums nav tik daudz laika, es ar šo apstājos. Ja es atbildēju ceru. Nu, redziet, jūs tikai apstiprinājāt manas aizdomas par to, ka arī šis jautājums tā tad ir diezgan problemātisks, jo pēc maniem pēdējiem vērojumiem atsevišķi ceļa posmi, kas tiek atjaunoti Latvijas teritorijā, ir gaužām nepiemēroti tehnikām, lielajām lauksaimniecības tehnikām. Viņas pat nevar iegriezties, ja tā un izplānots ir tā, ka viņām nav iespējams nemaz iebraukt konkrētā vietā. Un tad tieši tāpatās tas nozīmē, ka nevarēs iebraukt arī kāda lielāka tehnika, kura vajadzības gadījumā, kaut kādā hipotētiskā vajadzības gadījumā, tad varētu būt nepieciešamība arī kādām citām struktūru vienībām. Un te nu atkal ir nauda ir iztērētā, kaut kas ir izdarīts, bet rezultāts, kā saka, ir nevis ar plus, bet ar tādu mīnus zīmi. Un lūk, te tā nepārdomātība, plašākā kontekstā, kā mēs iztērējam šos līdzekļus, kur, cik mēs kompleksi spējam redzēt visu valsti kā vienotu veselumu, ir tas iekšējais drošības jautājums, nacionālās drošības jautājums, bet patiešām, jo diena, jo vairāk, manas domas ir vairāk pievērstas tiešām šai sabiedrības sašķeltībai, kura ir tik bīstama, jau pietuvojusies tik bīstamai, nu tādai robežai, ka vienkārši vienā brīdī vairs atpakaļ ceļa vispār vairs nebūs. Tā kā ir pēdējais, kā saka, pēdējās dienas varbūt, pat es teiktu, jā, varbūt pēdējās nedēļas, ka tiešām ir jātopas, ja mēs tomēr gribam, lai mums valsts nākotnē funkcionē. Ja nē, nu tad gaidīsim kaut ko grandiozu, diemžēl ne pozitīvā izpausmē. Un tikai tad es varu mainīt kaut ko. Vai jums ir kāds papildinājums, kungi, jo mums jau jānoslēdz sārunā? Nu, man ir īsts papildinājums. Pirmkārt, ja ir hipotētisks militārs konflikts pārvēršās īstā, tad es pieļauju, ka ģenerāļi man atbalstīs, tad nedarbojās ne sabiedriskā transporta līnijas, ne velosipēdisti, nekas. Ko jūs saprotat, stabiņiem drīkstot braukt visu? Tāpēc nu, šeit vismaz ir skaidrs, ka teiksim, nebūs velosipēdistam priekšroka, kad brauks tanks. tas ir skaidrs. Otrs moments, es domāju, ka piekritīšu Kārlim, ka šis Afganistāns jau, teiksim, otrais gadījums pēdējo 30 gadu laikā ir ļoti nopietni jāanalizē, jo mēs redzam, kā var sabrukt sabiedrība, nu, nosacīt un valsts dažu, nu, nezinu, nedēļu laikā. Un tā, kā es minēju, šī valsts ir 10 reizes lielāka pa Latviju teritorijas ziņā un 20 reizes lielāka pa Latviju iedzīvotāju ziņā. Tā kā Latvijas gadījumā, teiksim, nu, es domāju, ļoti jāņem vērā šī situācija, nu, tieši tāpēc, ko Līga minē, viss šīs te ārkārtīgās, teiksim, sašķeltās attiecības sabiedrībā pa dažādiem vektoriem. Tā kā, teiksim, šie te, manuprāt, divi svarīgākie momenti, un nu, man pilnīgi jāpievienojas Līgai, ka laika ir, nav palicis daudz, un ka tie visi politiķi, kuri turpinās šķelt sabiedrību, nu, tie, manuprāt, ir tautas un valsts ienaidnieki, tāpēc, ka viņi nedomā pa valsti, viņi domā tikai varbūt pa sevi un varbūt vēl pa dažiem sev kaut kādiem tuviem cilvēkiem, bet viņi nu, vis, noteikti nedomā ne pa valsti, ne pa valsts iedzīvotājiem. No ekonomiskā viedokļa es vēl piemetināšu, ka pēdējās ziņas no biržām, no starptautiskajām biržām, ir visai satraucošas attiecībā uz pārtikas cenu ļoti strauju kāpumu, kas patiesībā nozīmē ļoti būtisku arī iespējamību arī maizes cenas kāpumam, un ne tikai, bet tātad praktiski visas pārtikas cenu kāpumam, gan šīs te dabas kataklizmas, kas notiek citur, gan viss kopējais, tātad globālais, kas notiek pasaulē, tātad atstās iespaidu, un tas nozīmē, ka šis sociālais spiediens, bez tā, kas jau ir visa iesa sašķeltība problēmas, jau iekšējās, kuras mums ir ilgāku laika periodu, šo spiedienu
arī no ekonomiskā viedokļa izdarīs visai nopietnu, tā ka līdz ar to mums šo rudeni, ziema ir jāgatavojās uz visai nopietniem spiedieniem, tā tad arī uz šo te sociālo sfēru, jo tiešām šobrīd es paskatījos galvenās, piemēram, arī kviešu cenas, nu tas ir iet debesīs vienkārši augšā burtiski pa dienām, pa stundām, ja? Tā kā šie jautājumi noteikti arī būtu jāskatās kompleksi kopā ar visu pārējo, jo kā saka, nekas nav viens, ir viss jāredz, viss kā kopums, un tikai tanī brīdī tačie lēmumi ir ņemot vērā visus šos apstākļus būtu jāņem, bet nu, cerēsim, ka varbūt ka tas saprāta balss kaut kādā brīdī ierunāsies un varbūt pēdējā brīdī mēs tomēr attapsimies. Ja nē, nu tad mums būs sagaidāmi dažādi sasprindzinājumi visdažādākajās jomās. Es tīru no ekonomiskā šī brīdī viedokļa to komentēju. Nu, tad es varbūt piedāvāju šīs pozitīvās novac arī šodienas mūsu pārēdi pabeigt. Paldies jums par dalību visiem! Paldies Līga jums par dalību, redzēsimies no jauna kādu citu reizi, bet nākošreiz cienījamies skatītāji, mūsu viese būs Ilze Jurčā! Woohoo! Aplausi studijā! Un lūdzu gatavojiet jautājumus Ilzei Jurčai, viņa ir ļoti aktīva pašreiz Facebookā, atbild uz juridiska veida jautājumiem saistībā par māmiņām, kā bērnus laist skolā vai spļaut trauciņā vai nespļaut.